Tā. Tad vien būs jāpašaudās. Tu nav variantu. Puh, viss slikti. Valtars arī, Valtars trenēsies šodien, ja? Tikai. Jā. Kad man būs neko viens tēmē. Reik, ka mums arī Sandriņa ar visu mazulīti. Nu, paklausies. Nu, esmu šoka. Man sirds saka. Ko tu tad dari? Viss mēs sejam. Gatavs! Nu, kungi, gatavi? Gača, kurš tev trāpīja iepriekš šoreiz? O, tu man te trāpīji, un te trāpīji, un te trāpīji! Un šitas keks man pa kaklu trāpīja. Jātiek ārā. Kas? Opa! Sarkanā komanda! Kurš dabūja? Atkal es. Eko, Alvīts jau bija atskrējis, jau paņēmis jau. Jā, bet es nevarēju paņemt. Jā, tad bija iedot mums signālu, ka tu iet uz tā pusu, saprotiet. Tāpēc, ka mēs te neredzējam tevi. Nu, Gati, nu kā jūs nenosargājāt? Nu? Ārēku vēl cīrs? Jā, redzu. Gat is down! Bija kolosāli. Jā, nu bija varenī, jā. Saprotam, kur viņš ir? Uzmanīgi. Apai, jā, riņķi! Nu, Gati, ko tu saka, tev dēlu šitā sašāva pēdējā? Nu, karš ir karš. Nu, nešķiro ne dēlu, ne tēvu, ne vectēvu. Nu, jā. Sirjoga, kā ir? Kolosāli, kolosāli. Tā kā pēc trenažera zāli, jā. Thank you.
gatavs. Uzmanīgi. Tur ir ielīdzi tādā... Vēl tikai vairāk. Nu, kungi, nu, redzi, finito. Man bļāviens, man kāds pa kameru arī ievilk kritī. Jā, paradī. Prostie. O, skaisti. Jūs esat tādu sašķaidīti, var teikt. Nu, jā. Kas pēdējie? Kas pēdējie mohikāņi? Valves. Nu, kādi jums secinājumi? Super. Vai labi. Alvi, kā tev iet? Nu, sā? Mazs sā, ko ir tu? Nu. Alvi? Nu, Nu, vienalga, tu bija kas vērts. Cilvēks kas vērts. Nu, dod 5 augi. Jau.